šoreiz tik daudz nebūs gan to kilogramu. Andri, paldies par tavu konceptu vietu, kurā es vēlos būt. Ja? Man liekas, ka tas ir tā, man liekas, tā pareizā pieeja. Un, ja mēs runājam par to šodienas manu uzdevumu, ko man valdi ir uzticējis, runāt par vienotības simtgada plāna izaugsmes tēzēm pārtikušai Latvijai. Un tradicionāli politiķi, runājot par labklājības tēmu, to apskata no ekonomiskās izaugsmes potenciāla perspektīva. Taču es vēlētos darīt pavisam citādi. Es šo tēmu šodien vēlos skart nevien no šīs, bet arī no Latvijas politiskajā vidē mazāk diskutēta skatu punkta ienākumu nevienlīdzības aspekta. Un kādēļ es to gribu darīt? Es gribu, lai mēs saprastu, vai šī pārtikusī Latvija ir visiem Latvijas iedzīvotājiem. Un tad daži lielumi ilustrācijai. Neraugoties uz straujo un pārliecinošo izaugsmi, jo projām 20 gadu pēc neatkarības atgūšanas, vairāk nekā piektā daļa Latvijas iedzīvotāja dzīvo zem nabadzības riska robežas. Un viņa ienākumi ir mazāk kā 60% no vidējiem mājasainiecību locekļu ienākumiem. Un trakākais tas, ka šobrīd palielinoties darba algu pieaugumam, šim skaitlim atkal ir tendence pieaugt. Vairāk nekā trešdaļa Latvijas iedzīvotāji ir pakļauti dziļai materiālai nenodrošinātībai. Viņi vai nespēja pilnībā samaksāt īri un komunālo pakalpojumu rēķinus, vai izturēt mājokli atbilstoši silti, vai sekt neparedzētas izdevumus, vai katru otro dienu uzturā lietot gaļu vai zivis, vai pavadīt nedēļu ārpus mājas, vai atļauties veļas mašīnu, mobīlo telefonu vai televizoru. Iespaidīgi iedzīvotāju daļa joprojām 23%, gandrīz no 900 tūkstoši strādājošo, saņem minimālo algu vai mazāku. Latvija ar savu 35,7% Gini indeksa līmeni, kuram ar pēdējos gados ir tendence samazināties, tomēr ilgstoši ir Eiropas Savienības ienākuma nevienlīdzības valstu topā. Jāatzīmē, ka šāds augsts nevienlīdzības rādītājs ir raksturīgs Eiropas dienvidu valstīm, taču ne ziemeļu valstīm, kas ir mūsu dabiskais piederības reģions. Un šeit Gini indeksa ir 25% robežās. Jūs objektīvi man uzdot, varat objektīvi man uzdot jautājumu, vai tam ir kāds sakars ar valsts attīstību un pārtikušu Latviju. Man pārliecība ir tā, ka šī patiesībā ir atslēgas problēma mūsu valsts tālākajā attīstībā. Mūsdien Latvijā nevienlīdzība ir daudz seju. Mēs varam runāt par ienākumu nevienlīdzību, labklājības nevienlīdzību, reģionālo nevienlīdzību, veselības aprūpes un tiesiskās pieejas nevienlīdzību, taču visbīstamākā no tām visām ir iespēja nevienlīdzība. Vairumam iedzīvotāji tā ir daudz būtiskāk kā ienākuma nevienlīdzība. Kā rāda socioloģiskās aptaujas, Latvijas iedzīvotāji lielā vairumā uzskata, ka sistēma kopumā nav godīga un pastāv fundamentāli nevienlīdzība sabiedrības locekļu starpā. Mēs redzam, ka Latvijas sabiedrība ir sašķelta un tā ir grūtības efektīvi panākt politiskās vienošanās par sabiedrības attīstībai būtiskiem jautājumiem. Tā vietā, lai maksimāli realizētu savu cilvēku resursu potenciālu, mēs vienkārši to zaudējam. Iespējams, ka tas nav vienīgais veids, kā raudzīties Latvijas labklājības izaugsmes problēmu, taču nevienlīdzības aspekta ignorēšana un raudzīšanās tikai uz izaugsmes rādītājiem vien IKP pieaugumu, vidējās darba algas dinamiku vai mājsaimniecības ienākumu dinamiku neko mums nedos, jo tā iespējams tikai nozīmēs pārticību nelielai ļaužu grupai, nevis sabiedrībai kopumā, un mēs noteikti nevarēsim runāt par pārtikušu Latviju visiem. Ja raugāmies uz vienotības kā varas partijas Latvijas simtgadas prioritātēm, tad lielākais izaicinājums mums ir atrast līdzsvaru starp ekonomiskās izaugsmes veicināšanu un ienākumu nevienlīdzības mazinošām politikām. Šajā kontekstā es iezīmētu dažas no tām, kurām nākotnē būs būtiski ietekme uz vispārējās labklājības pieauguma Latvijā. Vispirms jau par ekonomisko izaugsmi. Ja runājam par ekonomisko izaugsmi, tad lai arī mēs nevaram runāt par ekonomikas izrāvienu, valsts budžeta prognozes paredz stabilu mērenu izaugsmi nākamajos trijos gados – 3% 2016. Gadā, 3,6% 2017. Gadā un 2018. Gadā arī tāpatās 3,6%. Taču tas nav tik vienkārši. Kā jau tas bija paredzams iepriekš, pakāpeniskais ekonomiski aktīvo iedzīvotāju īpatsvaru kāpums darbspējas vecumā iedzīvotāju skaitā vairs nespēja kompensēt darbspējas vecuma iedzīvotāju skaita kritumu. Savukārt bezdarbo pietuvojoties dabiskam līmenim, tā kritums palēninās. Tādējādi potenciālais IKP kāpums pamatā var tikt balstīts vienīgi un tikai uz produktivitātes pieaugumu. Jaunākajām tehnoloģijām, cilvēku kapitāla attīstību, efektīvāku darbu organizāciju un korporatīvas kultūras izmaiņām.
Latvijā darba ražīgums joprojām ir tikai 60% līmenī no Eiropas vidējā. Darba ražīguma un produktivitātes pieauguma mantra ir jākļūst par vienotības Latvijas ekonomiskās attīstības veidoto politikas stūrakmeni. Ja vēlamies nodrošināt dinamisku ekonomisko izaugsmi, tad struktūrālām efektivitātes reformām un darba vieta ar augstu pievienoto vērtību pieaugumam mums jākoncentrē visi mūsu rīcībā esošie līdzekļi. Un patiesībā laiks tam ir labāks, kā jau kad ir bijis. Latvijas rīcībā ir milzīgi naudas resursi, kas ir pieejami gan bankās ar zemām procentu likmēm, valdības rīcībā ir nauda, un šeit es varu minēt trīs, varbūt galvenos lielākos resursu avotus. Viens tie ir Eiropas fondi, kopumā 4,4 miljārdi nākamajā periodā un 550 miljoni tieši ir paredzēti pētniecības tehnoloģiju attīstības un inovāciju ieviešanai. Tikko ir pabeigta AFI reorganizācija, kā rīcībā ir milzīgs valsts garantija, apjoms un arī lēta pieejama lēta kredīta resursi. Kā ar trešais, tā ir Eiropas platforma, tā ir Juncker investīcija plāns, kas ir apmēram 315 miljārdu apmērā un, protams, arī kas ir liels izaicinājums Latvijas uzņēmējiem un zinātnieku inovāciju kontekstā, ir Horizon 2020 programma, 8 miljārdu lielā, kas ir paredzēta tieši šiem te atbalstiem. Tātad šādas iespējas mums ir, un viņas mums ir jāizmanto, taču jāsaka, ka mums ir arī jāmaina savu attieksmi ar attiecībām ar uzņēmēju darbību. Mazāk mums ir jārunā par makroekonomiskiem lielumiem, mums vairāk ir jākoncentrējas uz tiešu sadarbību ar nozarēm. Nozarēs slēpjās šie projekti, kuros valdība sadarbībā ar privāto sektoru var sekmīgi vilkt uz priekšu ekonomikas šobrīd buksējošos jautājumus. Un tie ir jebkur, mēs varam skatīties, vai tā ir zivsaimniecība, vai tā ir enerģētika, vai tā ir lauksaimniecība, es varu skatīt vēl un vēl. Ja mēs runājam par darba algu un minimālo algu, jāsaka, šeit aina izskatās visai cerīgi, mēs skatāmies no viņa saņēmēja viedokļa, valdībai būtu nedaudz jāuztraucās, jo iespējams, ka šis būs viens no ekonomika karsējušiem faktoriem. Tad, ja mēs skatāmies lielumus, tad iepriekšējos gados sasniegtā spēcīgā ekonomikas izaugsme jau šobrīd atspoguļojas iedzīvotāju ienākumu pieaugumā. Un pateicoties darba samaksas kāpumam, privātais patēriņš pēdējos gados izvirzījies par ekonomikas galveno dzinējspēku. Pēc pārvarētās ekonomiskās krīzes vidējā mēneša bruto samaksa pakāpeniski palielinās kopš 2010. Gada, bet no 2012. Gada vērojams arī spēcīgs reālās darba samaksas pieaugums. Īpaši darba samaksas kāpums vērojams kopš 14. Gada, kad vidējā mēneša bruto darba samaksa sasniedz 765 eiro un bija par gandrīz 7% lielāka nekā 13. Gadā. Iespaidīgs darba samaksas pieaugums turpinās arī 2015. Gadā, kad pirmā pusē vidējā bruto darba samaksa sasniedz 815 eiro, salīdzinājumā ar pagājušā gada pirmo pusi palielinoties gandrīz arī par 7%. Jāatzīst, ka līderi šajās jomā ir, kas man bija liels pārsteigums, arī valsts kapitāla sabiedrības. Šeit pirmajā pusgadā vidējā darba samaksa ir sasniegusi jau 912 eiro. Līdzās ekonomikas izaugsmei darba samaksa pieauguma ietekmējas arī minimālās darba algas celšana ar 2014. un 2015. Gada 1. Janvāru. Diezgan droši varam pieņemt, ka mērens ekonomiskās izaugsmes un darbspēka deficīta apstākļos vidējā darba alga nākamajos trijos gados augs ar lielumu, kas būs tuvu 7% un 2018. Gada beigās sasniegs 1000 eiro līmeni. Es uzskatu, ka minimālās algas palielināšana ir būtisks stimuls, lai uzlabotu dzīves līmeni tiem iedzīvotājiem, kuri ienākumi ir viszemākie. Šī gada beigās minimālās algas līmenis Latvijā būs vienāds ar 40% no vidējās darba samaksas, no vidējās darba samaksas Latvijā. Es uzskatu, ka arī turpmāk minimāla alga ir konsekventi jāpalielina šādā proporcijā, līdz ar vidējās algas pieaugumu mēs varam paredzēt, ka 2018. Gadā minimālās algas līmenim būs jāsniegt 450 eiro. Ja mēs runājam par konkrēti spējīgu atalgojumu publiskajā sektorā, tad kopumā vidējā bruto darba samaksa Latvijā šā gada 2. Ceturksnī jau par 15% pārsniedz pirmskrīzes augstāko līmeni, kas bija fiksēts 8. Gadā. Taču situācija privātajā un sabiedriskā sektora atšķirās. Ja privātā sektorā pirmskrīzes augstākais līmenis ir pārsniegts jau par 25%, sabiedriskā sektora darba samaksa joprojām ir par 0,6% zemāk nekā pirms krīzes, tajā skaitā vispārējā valdības sektorā par 4% zemāk. Šādas atšķirības saistītas ar norisējumu krīzes laikā, kad sabiedriskā sektorā tikt veikt lielāku algu samazinājumu, kamēr privātā sektora uzņēmēji vairāk samazināja strādājošā skaita, būtiski nemainot atalgojumu līmeni.
Lai nodrošinātu publiskā sektora konkurētspēju un taisnīgāku atalgojumu tajā, šobrīd valdība strādā pie samaksas sistēmu maiņas un algu palielināšanas skolas sistēmā, iekšlietas sistēmā, kā arī ieviešot veselības apdrošināšanas sistēmu. Būtiski izmaiņas notiks arī veselības aprūpes sistēmā. Taisnības labad gan jāpiebilst, ka šie notikumi saistās ne tikai resursu palielinājumu, bet ar nopietnu darba efektivitātes izvērtējumu. Par nodokļiem. Viens no efektīvākiem ienākumu nevienlīdzības mazināšanas instrumentiem ir valsts nodokļu un izmaksāto pabalstu sistēma, jeb sociālie transferti. Latvijas šā brīža nodokļu sistēmā ir raksturīgs zems nodokļu sloks un relatīvi zems nodokļu iekasējumības līmenis, kā ar zināmu nodokļu regresivitāte. Finanšu ministrija šobrīd plāno sākt vispārēju nodokļu sistēmas auditu ar nolūku pēc rūpīgas esošo nodokļu izvērtēšanas kopā ar sociālajiem partneriem vienoties par attīstības scenārijiem, kuriem nākotnē būtu jānodrošina sabiedrības attīstības vajadzībām atbilstošs budžeta ienākumu līmenis. Vienotība uzskata, ka jauniem nodokļu sistēmas modelim jānodrošina konsekventi ienākumu nevienlīdzības mazināšanu, tuvinot Gini indeksu līmeni Latvijā Eiropas Savienības vidējiem līmenim 30%. Visi veidi ienākumiem nākotnē ir jāpiemēro vienādas nodokļu likmes un jāievieš progresivitātes principu īpašumu, ienākumu un patēriņu nodokļos. Vienlaiks jāatzīmē, ka šis būs viens no sarežģītāk panākamiem sabiedriskiem līgumiem, jo būs jāpanāk vienošanās gan par ekonomiskās izaugsmas tempu, gan par ēnu ekonomikas mazināšanas tempu, gan par nodokļu slogu darba spēkam, patēriņam un kapitālam, gan par budžeta deficīta apmēru, gan par kopējā nodokļu sloga pieauguma dinamiku. Būtisks arguments šādas vienošanās panākšanai ir tas, ka reizē ar izmaiņām kapitāla nodokļu slogā mēs plānojam ieviest 0% likmi reinvestētāju peļņai, kam jānodrošina nepieciešamie stimuli uzņēmēju darbības izaugsmei. Cienījamie kolēģi, 2013. Gadā Davasas Pasaules ekonomikas fórumā uzrunāja klātesošos Kristīna Lagarde savā runā citēja Franklina Roosevelt sacīdama: "Mūsu attīstības ja progresa kvalitātes patiesais pierādījums ir nevis tas, kā mēs vērojam pārpilnību tiem, kam tā jau ir, bet tas, kā mēs piedāvājam pietiekoši daudz, kam tās nav." Turpinājumā viņš sacīja, milzīgā ienākuma atšķirība būs nākotnes globālo risku pirmajā trīniekā. Pārmērīga nevienlīdzība ir korozīva izaugsmei, kā arī korozīva sabiedrības attīstībai. Esmu pārliecināta, ka pārmērīgas nevienlīdzības fenomenu ekonomisti un politiķi bīstam ilgi ignorējuši vai novērtējuši par zemu. Šobrīd visi mēs ieskaitot Starptautisko valūtas fondam esam pārliecināti, ka vienlīdzīgāka ienākuma sadala sabiedrības locekļu starpā nodrošinās daudz stabilākas ekonomiskās ilgspējīgas izaugsmi un veselīgāku kopējo sabiedrības noskaņojumu ar lielāku savstarpēju uzticēšanās un kohēzijas potenciālu. Nobeigumā es vēlos izteikt cerību, ka šobrīd vienotības veiktie pūliņi sociālajā jomā, konsekventā minimālās algas celšana, minimālās sociālā apdrošināšanas minimuma ieviešana, neapliekamā minimuma palielināšana solidaritātes nodokļu ieviešana ļaus mums 18. Gadu sagaidīt ar labām pārmaiņām pārtikušas Latvijas virzienā. Paldies!